Ieklausās divas precīzas dziesmas, ko teica Emīlija Mēngāle un Lavīze Alute. Kur sīliņi priedē stāvas celmī vienē līdumā? Ejā, ajajā, celmī vienē līdumā. Kur māmiņā meitā stāvas krēslī vienē istabā? Ejā, ajajā, krēslī vienē istabā. Sievas padomī, raitatā, krāt!
Viktora balss, bet droši varat ar mums kopā atdziedāt, jo tā jau ir, ka saucēja zin vārdus un visi atlok, vai ne? Un vēl daļā var arī vilkt. Dziesma no Bauskas puses. Kalais kalā debesīs, ogles pīrā Daugavā. Zoventiļu no dzirksteļu tēraldī. Es to kalu zoventiļu no dzirksteļu tēraldī. Saskaldīju velnam galvu deviņos igabalos. Svāki no tā velnā asīnī. Mani no šķīrā brūnī, svāki no tā velnā asīnī. Pavaicāju māmiņai, kur būs tos izmazgāt. Pavaicāju māmiņai, kur būs tos izmazgāt. Meklē tādu attaciņu, kam ne viņi avoti. Meklē tādu attaciņu, kam ne viņi avoti. Pavaicāju māmiņai, kur būs tos izžāvē. Dimzēns dot vietu zemgaļiem, jo tālāk braucot aiz Līvbērzi, aiz Jelgavas ir tāda skaista vieta kā Līvbērze. Un tur nu jau 40 gadus dzied spēlē folkloras kopa zemgaļi. Un mēs lepojamies, jo mūsu vidū ir tāds izcils vīrs kā Alberts Mednis. Un Alberts ir īsts Latgales puisis. Viņš ir dzimis Baltinavā, bet nu jau krietnu laiku savas dzīves vada dzīvi Līvbērzes pusē. Un mums ir tas gods un prieks ar viņu saspēlēt dažādos godos un svētku reizēs. Un Alberta instruments ir trīs rindu armoņika, kas ir tāds īpaši rats. Un šobrīd es nezinu, cik cilvēki Latvijā spēlē šo armoņiku, bet Alberts ir viens, kas to ir iemācījies sev agri bērnībā. Un ja jūs viņam jautāsieties, tās ir fantastiski, kā tēvs veda pārdot uz tirgu gotiņu un par gotiņu nopirka armoņiku. Savukārt Alberts mācījās pa naktīm pagrabā, kamēr citi guļ. Alberts spēlēja, vingrināja pirkstiņus un skanēja pirmā viņam pirktā armoņika. Nu, lūk, tagad arī pienesīs to brīnumu, tātad trīs rindu armoņika. Lai skan Baltinavas polka. Thank you.
Zemgaļa esam no Lielbērzes, tad par bērziem. Tad pirmā dziesma, lai skan melodija no Džūksas puses, bet dziesma ir par Lielbērzes bērziem. Vai ne, Albert? Ja? Bye.
pagastā, kaut kur tālāk Zemgalē. Kā viņam gājas ar to krogas iešanu? Paldies folkloras kopai Zemgaļu un vadītājai Leltai Lejai.